Gribētu pastāstīt par šī brīža PropTech tendencēm, ļoti īsi ieskicēt. Jā, joprojām esmu Jānis Birznieks, valsts nekustamie īpašumi, biznesa izcilības daļas projektu vadītājs, un gribu mazliet iesākt par PropTech, jeb īpašumu tehnoloģijas vēsturi. Ja mēs šo vēsturi iedalam vairākos viļņos, nu tad var redzēt, ka šobrīd ir nosprausti, identificēti tādi trīs lieli PropTech viļņi. Pirmais vilnis sākās 80. gados rietumos, kad plaši sāk izmantot personīgos datorus komerciālām vajadzībām. Parādījās pirmie datori, un izņēmumiem bija iespēja ievākt datus par saviem klientiem, un arī nekustamā īpašuma nozare nebija izņēmums. Šeit dzima pirmā īstā un labākā PropTech programma, kas saucās Microsoft Excel, kura joprojām ir, nu, var teikt, galvenā datu bāze daudzos uzņēmumos. Otrais vilnis ir ap 2000. Gadiem, kad parādījās tās termins kā Web 2.0. Šis bija brīdis, kad plašāka cilvēku kopa jau masveidā sāka izmantot internetu. Šajā laikā parādījās arī pirmās lielās kompānijas, kurām galvenais novirziens bija šīs te PropTech tehnoloģijas. Un šobrīd mēs esam iepildējuši jau trešajā vilnī. Ir tā, ka protams, šo vilni palīdzēja attīstīt, nu tā teikt, palīdzēja slikts vārds arī COVID-19 saistīti izaicinājumi. Tagad mums ir nebeidzami risinājumi, nebeidzamiem izaicinājumiem, un nekad cilvēks nav investējis tik daudz naudas īpašumu tehnoloģijās kā šobrīd. Šeit ir vairāki īpašumu tehnoloģiju piemēri, protams, visas īpašumu tehnoloģijas vienā slaidā vai pat vienā prezentācijā noteikti nevar ielikt. Valsts nekustamie īpašumi tiecas būt par modernu foršu uzņēmumu, un iekrāsotās tehnoloģijas ir tās, kuras mēs jau lietojam dažādiem uzņēmuma mērķiem. Protams, nu, tikpat arī tehnoloģijas vēl mums ir jāapgūst, un arī visas tās tehnoloģijas, kas nav uzrakstītas, attiecīgi ir vēl, nu, vieta, kur attīstīties. Īpaši vēlos izcelt mākslīgo intelektu. No rīta uzdevums jautājumu par ChatGPT. Nu, es teikšu tā optimistiski, ka puse pacēla rokas. Arī ļoti populāra lieta, kas pēdējā gada laikā ir parādījusies, tikai atceramies, ka katrai tehnoloģija savs pielietojums. Šie te populārākie ir šie lielie valodu modeļi vai generatīvais AI, kuriem, nu, nevar īsti uzdot aprēķināt matemātisku, piemēram, formulu un sagaidīt ļoti labu rezultātu. Katram mērķim ir savs darbarīgs un savs uzdevums. Tas īsi bija par risinājumiem. Tagad, ja mēs skatāmies no citas prizmas, ko vēlas tirgus, ja es, piemēram, kā Jānis, vēlos īrēt ofisu vai nopirkt māju, nu, šie tad būtu, ko jūs redzat, sarakstā šie aspekti, nu, kurus es vērtētu. Un, ja mēs skatāmies uz šiem aspektiem, var redzēt, ka, nu, praktiski visi aspekti ietver kaut kāda veida šo te īpašumu tehnoloģiju. It īpaši, ja mēs runājam par ilgtspējību, tur bez tehnoloģijas pilnīgi nekādīgi. Tāpēc šīs ir lietas, uz ko ir jātiecās, un šīs lietas tad var sasniegt ar labiem procesiem, lietām, kas nav saistītām ar tehnoloģijām, un tad ar šo te tehnoloģiju palīdzību. Valsts nekustamie īpašumi salīdzinoši nesen publicēja un prezentēja nekustamā īpašuma apsaimniekošanas vadlīnijas, un šajās vadlīnijās mēs nekustamā īpašuma apsaimniekotājiem atsevišķu sadaļu veltījām tieši par īpašumu tehnoloģijām un PropTechu. Un tad mēs vadlīnijās piedāvājam trīs faktorus, kas nosaka šī te apsaimniekotāja VNI īpašnieka brieduma līmeni, vadības atbalsts sistēmu sadarība un kompetence, respektīvi vadības atbalsts, vai īpašuma vadība tic uz datiem balstītiem lēmumiem, vai sistēmas ir sadarīgas ne tikai IT sistēmas, bet arī vai, piemēram, mūsu nekustamajiem īpašumiem ir pareizais brieduma līmenis tur jaunākajam sensoram. To, protams, visu var organizēt, likt vecā ēkā jaunu sensors, bet, nu, jāgatavo ekspektācijas, jābūt gatavam, ka tas sasniedzamais mērķis nebūs tas, ko mēs sākumā definējām. Un kompetence, pēdējais punkts, vai ENI apsaimniekotājiem ir cilvēki, profesionāļi, talants, kas var šos risinājumus
kas var šos risinājumus uzturēt un attīstīt un popularizēt. Un pēdējais laiks par ieguvumiem izaicinājumiem, tāpat kā visam īpašumu tehnoloģijās ir ieguvumi un izaicinājumi. Par ieguvumiem ir veltīta būtībā visa šī konference, par izaicinājumiem arī noteikti daudz vēl runāsim. Ieguvumi, protams, energoefektivitāte, drošība, aizstājumi speciālistus ar robotiem, tā ļoti, ļoti vispārinot izaicinājumi, jādomā, ko mēs darām ar datiem, tas tāds nopietnais par datu drošību, kur mēs varam lidināt dronus, kur nevaram, piemēram. Un par tehnoloģiskajiem ierobežojumiem nav tomēr tādas burvju nūjiņas, arī mākslīgais intelekts, nu, varbūt atbildēs, kā uztaisīt salātu recepti, bet, nu, jāatcerās, ka labākajā gadījumā 10% kļūda ir, un ka tas viss ir jāpatur prātā, kad mēs šīs te jaunās tehnoloģijas izmantojumam. Un nobeigumā, jā, vēl gribu vēlreiz pateikt, ka un vispār pateikt, ka nevajadzētu inovēt inovācijas pēc, izvērtējam sasniedzamo mērķi, padomājam, ko mēs darīsim tad, ja šis mērķis netiks sasniegts, sagatavojamies arī tādam scenārijam un attiecīgi izvērtējam visus finansiālos un citus aspektus, kādi vien varētu būt jauna tehnoloģija ieviešanai. Valsts nekustamie īpašumi ļoti vēlas attīstīt šo te PropTech novirzienu Latvijā un iespējams arī sadraudzējoties ar Baltijas PropTechiem. Un šī konference būtībā ir pirmais solis šai sadarbībai. Cerēsim, ka brauksiet arī nākamgad, ka nākamgad būs šis pats pasākums pilnīgi noteikti un ka aizpildot Kristas apli, kuru noteikti visi ir aizpildījuši, ka mēs tad jau pēc tā apļa varēsim jau uzrunāt nākamos runātājus un paneļdiskusiju dalībniekus.